Re, viss ēters ir te! Ko gan tas nozīmē? Viņu gan sārojot jautri, jautrā atrāk! 200 miljonu vērtais mantojums, ko Hanna saņēma pēc vīra, Pontevedriešu baņķieru nāvis, padara viņu par iekārojumu Ligo Franču kavalieru aprindās Parīzē. Ja vien Pontevedro vēstniekam, baronam Zetam, izdotos bagātniecei atrast līgmaini no tautiešu vidus. Viņš glābtu valsti no maksātnespējas. Mīlētākais liebas Franca Leharo pretē jautrā atraitne uzasina izjūtas arī šodien. Jums būs jāprecas! Hai! Es mācījos divas lomas, gan Valenciennes lomu, gan Hannes Glavari lomu. Un droši vien kaut kas no Valenciennes tādas iemīlēšanās trakuma mani arī ir. Hanna Glavari ir tāda jau sieviete ar pieredzi, tāda mīlestībā daudz ko pieredzējusi. Un viņa zina, ko viņa vēlās, un viņa vēlās to Danilo. Cilvēks, kurš operētē visu vēro un komentē skatītājiem, ir Ņegušs. Lomu uzticēt aktierim Gundaram Āboliņam. Viņš ir tajā vecumā, kad viņš var ar acīm iekārot jebko. Bet nu, ir tāds teiciens, humors ir tik nav kas satīra. Nu, un tad Ņegušs varētu būt tā satīra, kurš tad mēģina visais visiem, kas nu, tur plīst, līst, šķīst. Nu, tā kā drusku savākt un satīrīt, lai beigās tas godam beigtos. Operats jauniestudējums mūsu operinumā top muzikālā vadītāja un diriģenta Tomasa Reznera un režisora Ūves Ērika Laufenberga vadībā. Dāmas sirdis lūzīs Danilo priekšā, un Hanna Glavari reiz izdzirdēs trīs mīlestības vārdus. Operats slaveno hītu valsi Lūpas klusē Lehārs pirmsākumā uzrakstīs tikai orķestrim. Tad, tikai kad viņš uzzina, ka viņai nav naudas, ja viņa precās no jauna, viņa zaudē visu naudu, tad viņš atļaujās pateikt šos trīs vārdus – es tevi mīlu. Mīles pāru skatūs būs vairāk. Arī Valenciena ar savu iemīļoto kamiju krāps veco baronu. Lehārs viņiem veltīs krāšņus duetus. Katrs tāds romāns iekšējais, jā, nu, kuru vajag paslēpt mazliet, nevajag paradīt padaudz. Jā, un tāpēc arī ir tā intrīga iekšā. Operats jauniestudējumā dziedās vāciski, bet runātie dialogi skanēs dažādās valodās, kā jau Parīzes vēstniecības ballē. Skatītāji varēs lasīt titrus latviešu un angļu valodā. Cilvēks nevar tikai izelpot viena, šatad ir arī jāielpo. Un šāda vieguma deva neizslēdzot nopietnību. Un tur pamatā tam ir nopietnas attiecības. Ir pa brīžam vajadzīga. Nu, lai būtu līdzsvars. Lehāra operēta jautrā atraitne pirmizrāda piedzīvos 22. Septembra vakarā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.